Ik vakar Černikavas stacijā izkāp simtiem cilvēku, lai pēc dienas darbiem galvaspilsētā atgrieztos savās mājās. Vietā, kura mīļa gan tiem, kuri jau no bērnības iepazinuši un iemīlējuši jūras skarbumu un gaujas straujo tecējumu, gan tiem, kur šo vietu par savu sauc vien neilgu laiku. Nu, es vispār esmu te tikai, var teikt, 10. Gadu, bet man te ļoti iepatīsies. Es visiem saku, neviens tā vietējais varbūt nesaprot. Es saku, te ir kūrorts. Te ir priedes un jūra. Carnikavas vārds rakstos pirmoreiz minēts jau pirms 8 gadsimtiem, bet kā atsevišķa pašvaldība tā izveidojusies vien pirms 20 gadiem, kad atdalījusies no Ādažu pagasta. Nu, kad mūs galīgi ignorē, mēs nedabojam sasaukt visus kopā un vienoties uz jauniem noteikumiem, ka tā vairs nevar ies kā vakar. Nu, tad tas bija pēdējais punkts. Un tad pirms tam bija nu, vadīto procesu tāds Dzintra Heidenberga, viņa tagad nav šeit satopama. Un tad... Tad sanāca tā, ka viņai bija ideja Garciem filiālīti uztaisīt zem Ādažu pagasta. Bet nu, šī konflikta laikā es teicu, ne, jāteic pilnu pagastu un tad tikai būs kaut kas. Nu, un te es sāku aprunāties ar mūsu Cernikavas puses deputātiem, tie ar visu piekarīt, un te es sāku aģitēt un stāstīt cilvēkiem, kad būs zelta pagasta, tikai ir ļoti gudri jāsaimnieko. Vai solītais ir piepildījies, jāvērtē katram pašam, bet pārmaiņas ir redzams, un arī paši cernikavieši nav mājās sēdētāji, tāpēc atzinīgi tiek vērtēt iespēju piedalīties dažādos pasākumos. Mums ir vislabākie svētki, kur mēs svinam visādus sniegu svētkus, zvejnieku svētkus, zaļumu balles. Šonadēļ, kad Latvijas pašvaldības piedalās radošajā nedēļā, visu vecumu cernikavieši vienojas sava novada simbolā, kurā atainots gan saulainais liedeks, gan jūras šaukoņi un gauja, gan neiztrūkstošais nēģis. Un līdz ar Cernikavas himnas skaņām tiek ieskandināts arī pašvaldības 20. Gadskārtas svinības. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.